Mainoties klimatam pēdējos 10 gadus, arbūzu un meloņu audzēšana Latvijā daudziem ir ne tikai vaļas prieks. Šīs lielās ogas tiek audzētas arī uz lauka plašākā lauksaimniecībai. Bet tam ir perspektīva Latvijā, centās noskaidrot Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Arvien vairāk Latvijā mazdārziņu saimnieki sāk audzēt arbūzu vai meloni. Saimei tas liekas interesanti vai sanāks un kāds būs gala rezultāts? Arbūzes es audzēju dārzā ne pirmo gadu un prieks jau tiem bērniem, kad kaut kas sanāk. Un, protams, tas mums ir dārzā dažādas kultūras, bet tas arbūzes un meloni liekas tāds eksotiskāks. Tā garšas ziņā ļoti salds. Izbaudījām divas arbūzes un krāsas ziņā daudz gaišāks nekā veikalā nopērkamie. Lai arī arbūzu meloņu audzēšana vēršās plašumā, vairs ne tikai mazdārziņos, bet arī nopietnās lauksaimniecībās, Latvijas augļkopju asociācijā uzskata, ka diez vai šī kultūra tomēr nākotnē spēs iekarot Latvijas tirgu, konkurējot ar dienvidu augļiem. Protams, šīs kultūras saskarās ar lielākiem riskiem nekā tradicionālās augļkopības un dārzkopības kultūras, jo viņas šobrīd arī audzē pamatā tajās vietās, kur praktiski nav salmas, tāpat kā līdzīgi ar daudzām ogām un augļiem mēs konkurējam ar poļiem, piemēram, tā arī šeit jārēķinās, ka ja tirgū plašāk, tad būs jākonkurē arī ar blakus esošajām dienvidiem valstīm, kur pašizmaksas noteikti ir zemāk, pateicoties lielākām ražām. Spītējot izaicinājumiem, saimnieks Kaspars Otikovs Dobeles novadā arbūzus un melonis audzē jau 8 gadus, gan uz lauka, gan siltumnīcā, pašu vajadzībām un tirdzniecībai. Tādus galvenais podā ir nepāraudzēt, nepārlaistīt, jo viņi pēc būtības ir tūkstnešu augi, un viņiem patīk tas sausums un karstums. Slabākās šķirnes ir agrāk, pēc iespējas agrāku ņemt un kaut kādu maziņus vai vidēju lielus. Karstā sausā vasarā no viena hektāra var ievākt aptuveni 20 tonnu arbūzu. Tiesa uz lauka arbūzus vajag sargāt no vārnām, kuras mīl saknābāt jaunos auglīšus. Arbūzs ir bijis lielākais 17 kg, meloni kaut kad 4-5 kg. Arbūzim un melonēm pirmo auglīti parasti jānorauj nost un jāļauj tām lapām pa priekšu izaugt un pēc tam ļaut, lai bumbuļi veidojās. Jo savādāk būs viens arbūzs. Labākajā gadījumā ne pārāk liels, bet ja jūs norausiet, tad jums būs labāka raža, lielāka, vairāki. Saimnieks audzē arī citas eksotiskas kultūras, kā švammes, gurķi jeb lufu, Āzijas virtuvē populāro momordiku, citronzālu fizāļus, batātes, vīģus un citus augus, par ko arī ir gatavs dalīties savā zināšanās ar saimniecības apmeklētājiem. Savukārt par arbūzu ražu, kā ik gadu varēs priecāties jau augusta sākumā. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.